Jauna nedēļa, jauna dzīve, jauni notikumi, spēcīgs vējš. Bet vienvārds sakot, jauna nedēļa un mums ir arī jauna futbola bumbas epizode. Labā ziņas ir tās, ka esam pa 7 dienām vēl tuvāk virs līgas čempionāta sākumam. Kas nozīmē, ka pavisam drīz no stāstiem prognozēm mēs pāriesim pie reāla futbola, reālām spēlēm. Un plašāk informāciju mums pastāstīs neviens cits kā Arkādijs. Divu cīņas, strīdi, provokācijas un pirmais skandāls. Piektdien Rīga un RFS nospēlēja 2020. Gada pavasara galveno maču Latvijas futbolā. Neraugoties uz to, ka Rīga nedēļu atradās Igaunijā un trenējās bez ierobežojumiem, uzvaru izcīnīja RFS. Otros vārtus vicečempionu labā noorganizēja Latvijas jaunatnes izlašu spēlētāji Jēkabs Laguns un Marko Regža. Savā ziņā simboliski, jo iepriekšējā sezonā gados jaunie Latvijas futbolisti pie spēlēšanas RFS galvenajā komandā netika. Taču par skaļāko epizodu mačā kļuva nevis vārti, bet RFS leģionāra Cedrika Kuadio noraidījums. Kodivāras futbolists parādīja pretiniekam nepiedienīgu žestu, par ko saņēma sarkano kartīti no Latvijas vadošā tiesneša Andra Treimaņa, kurš, paskaidrojot savu lēmumu, atkārtoja Kuadio parādīto žestu. Vēlāk RFS un Treimanim nācās skaidrot situāciju, jo internetā popularitāti iemantoja attēls bez minētās epizodes konteksta. Spēlētājs ieraudzīja savā priekšā sarkano kartīti, kas nozīmē noraidījums. Viņš bija neizpratnē, par ko tad viņš tiek noraidīts. Mutiskiem skaidrojumiem viņš neguva atbildi, līdz ar to arī, lai saprastu viņu komandas biedri, treneri, tehniskais personāls, par ko spēlētājs tiek noraidīts, es izmantoju arī šo žestu. Lai visiem taptu skaidrs, kādu īsti pārkāpumu spēlētājs ir izdarījis. Šis te viss ir izrauts no konteksta, tāpēc vērtējam situāciju kopumā, ne tikai skatoties to sašaurināt. Nedēļas nogalē risinājās vēl divas spēles ar Latvijas klubu dalību. Igaunijas pilsētā Elvā, Valmiera un Spartaks spēlē neizšķirti 2-2, kamēr BFC Daugavpils Lietuvā apspēlēja vietējās pirmās līgas vienību Jonava. Vārtus Daugavpils labā guva virslīgas klubu pārbaudas spēļu leģenda, pārbaudāmais spēlētājs numur 1. Šonedēļ uz Lietuvu dosies vēl vismaz divas Latvijas komandas. FK Liepāju un FK Jelgava 3. Jūnijā plāno satikties Mažeikļos. No Lietuvas atnāca pavasara beidzamās nedēļas svarīgākās ziņas. Valsts čempionvienībai Marijampolas Sūduvai pievienojušies divi latviešu futbolisti – Gliebs Kļuškins un Valērijs Šabala. Jāmin, ka Kļuškins atgriezās pie trenera Sauļa Širmaļa, kura vadībā 2016. Gada sezonā kļuva par virslīgas čempionāta vērtīgāko futbolistu. Tikmēr Šabalam Sūduva kļūs par 10. Komandu kopš pārējais no Skonto uz Brīgi 2014. Gadā. Spēlētāju pārējais turpinās arī virslīgas čempionāta ietvaros. Tiklīdz horvātam Tomislavam Šaričam beidzās līgums ar Riga FC, viņš nokļuva čempionu sīvāko konkurentu RFS nometnē. Tikmēr liela transferu ziņa atnākusi no Jelgavas. Jevgeņijs Kazačoks, kurš pavasarī cīnījās ar Adlanu Šišhanovu un Ventspili, kļuva par privo aģentu un 1. Jūnijā parakstīja līgumu ar sev labi pazīstamā trenera Oļega Kubrieva vadīto Jelgavu. Treneris pazvanīja un priekš treneru atbrūst šo spēlēt. Labu gadu pavadējām Spartaku, tāpēc tā atbrūtu šeit. Ja virslīgas komandu spēlētāji turpina gaidīt sezonas sākumu, tad ārzemēs spēlējošie Latvijas futbolisti jau atgriezušies pie ierastā spēļu ritma. Cīņu par Ukrainas Premjerlīgas medaļām turpina Kaspars Dubra un viņa pārstāvētā Oleksandrija, kas nedēļas nogalē izrāva uzvaru par Andreja Ciganika Zarjā. Dubra devās savas komandas pamatsastāvā, kamēr Ciganiks palika rezervē. Līdzīgi notika citu latviešu pārstāvēto komandu duelī Polijā.
Gdaņskas Lehija jaunieguvums Kristers Tobers no rezervistu suļņa noraudzījās, ka Gdiņas Arka jaunais kapteinis Pāvils Šteinbors cenšas labot savas komandas aizsargu pieļautās kļūdas. Galotnē 4-3 uzvaru izrāva Lehija, kas pamazām pietuvina Šteinbora Arka izkrišanai uz Polijas pirmo līgu. Tiesa priekšā vēl 10 spēles, kuru laikā visu var labot. Oficiālajās spēlēs piedalījušies arī Dāvis Ikalnieks un Eduards Emsis. Dāvis izgāja uz maiņu uz Linas Fastavu mačā pret Banik, kamēr Emsis jau kļuvis par stabilu pamatsastāvu vērtību armēņu klubā NOA. Futbols atgriežas savās ierastajās sliedēs. Jā, vēl bez skatītājiem, jā, vēl bez starptautiskajām spēlēm, par kuru norisi skaidrība varētu rasties tikai jūnija vidū, taču emocijas, azarts un pašu devu laukumā ir augstā līmenī kā Bundeslīgā, tā arī virslīgas klubu pārbaudes mačos. Pagājušajā nedēļā es uzzināju, kā darboties uzbrukumā, bet šonedēļ labprāt noskaidrotu, kā sargāt teritoriju ap vārtiem. Un tūlīt es norādīšu to, kā es to varu izdarīt, jā? Ja? Un šādi, jā? Ja? Bet man laikam vajadzētu, lai man kāds pamāc. Hei! Nu tad pagājušreiz mācījies par to, kā vajag sist vārds iekšā, un tad šoreiz mēs mācīsimies, kā vajag sargāt to, ko tu teici, teritorijā ap vārtiem, jā? Ja? Un tad ir šis slavenais video, kur ir mūsējais Aleksandrs Kolinko. Jā, okay. Spēlē izgājienos. Okay. Un nu šādi tas izskatās. Par dziesmu. Dziesmu lieliski un arī izgājienas lieliski. Jā, tas ir katra vārds ar sapnis. Izsist bumbiņu ārā ar kulociņiem un tā, ka tur apmēram 1, 2, 3, 4, 5 vai pat 6 spēlētāji vienkārši atpūšās pēc šāda izgājiena. Ja? Es domāju, viennozīmīgi mēs varam uz šo lietu darboties, izmēģināt, skatīties, kā mums sanāk, bet pirmajā vietā, vienmēr un visur, mums ir drošība. Tāpēc mums vajag parūpēties par tavām rokām, lai tu varētu droši un kārtīgi darboties ar savām dūrēm un sist bumbu ārā. Tāpēc ķersimies tagad klāt, aptiekosim tev. Jā, kur mums jāiet? Re, kur te padās varam doties. Viss ir sagatavots. Šo mēs tinām parasti pa virsu, bet lai nenorautu. Nu, tavā gadījumā gan spāles nebūs, jā. Spāles ir tikai putniem. No, labi. Bet, nu, teiksim, lielāko daļu raujās vienkārši nost, tāpēc šo mēs parasti notinām apakšā, lai arī nav tāda berze. Izskatās tāds, nu, celtniecības tāds, nu, kur viņi dabū aptiekā? Vai... Nu, to mums jāprast, būs mūsu fizioterapeitam, kur viņš tā pats pielipa? Jā, viņš pielīk. Otrat, bet tev pūkstentiņš. Nu, ņemsim noz. Abas divas vajag, jā? Jā, Andris Reimans iedod pa šito sarkano kartiņu, vai ne, Andži? Bez žēlstības. Vārds ir gan pašas jau parasti viņu, līdz ar to... Jā, tāpēc, ka viņi zina, cik stingri jā, cik stingri sajūta. Tev, galvenais ir tā, ja tu jutīsi, ka tev tirps roka, tad tev ir jāsaka. Tas, ne, jā? Tirps, nē. Pakstini višķi kā ir. Stingrāk, jā. Kurš ir šitas? Bet nu, laikam... Nu, tāpēc tev pašai, ka tu arī tī tev būtu jāpieregulē. Vārds ir galvenā lieta, tie ir cimdi. Jā, līdz ar to tos arī mēs tev uzvilksim, lai ir ne tikai papildus drošība, bet lai varētu arī vēl sekmīgāk nospēlēt to bumbu. Man bišķi ir bail. Bet jā, kopumā... Tas ir labi. Tiet, ko? Tāpēc, ka bailes dos tev papildus stimulu un papildus enerģiju. Galvenais, lai rokas ir drošībā. Jā. Tas ir galvenais. Nu, no drošības viedokļa tu esi gatavs. Ja jūs uzdosiet jautājumu, kurš mūsu kolektīvā saprot futbolu visdziļāk, tad tas ir Jurijs Žigājevs. Pagājušajā nedēļā bija Rīgas derbijs Pērnavā, un viņam izdevās satikties ar RFS kluba sporta direktoru Aleksandru Usovu. Atrodos Pjarnū, kur šobrīd notiek pirmais šogad lielais Rīgas derbijs RFS pret Rīga FC. Atbraucu šeit, lai aprunātos ar RFS sporta direktoru Aleksandru Usovu, lai saprastu, kas vispār ir tāds amats sporta direktors futbola klubā. Ar ko atšķirās treneris un sporta direktors, kad jūs skatāties treniņu, spēli? Ir atšķirība vai, principā, jūs domājat par vienu un to pašu?
Nu, principā tā, man liekas, ka katra kluba sporta direktora funkcijas viņi mazliet atšķiras, ja. Kā ir mūsu kluba, tā mēs mēģinām vienver, tagad mums ir Viktors Moros galvenais treneris pirms tam, Valdis Dambrauskas, mēs gribējām, lai mēs varētu skatīties uz futbolu no viena perspektīva, no viena puse, ja, un to futbolu, ko mēs gribam spēlēt, ja, mums, protams, mums jābūt vienai vizijai. Visiem patīk, kad spēlē jauna spēlētāja un kad viņi tie vietie spēlētāji, kad viņi progresē, attīstās, jā, bet šodien ir skaidrs, ka, nu, man skaidrs, mēs jau 4 gadi to daram to darbu, jā, man ir skaidrs, ka tie jauni futbolisti var progresēt tikai kopumā, kad viņi ir laukumā vai treniņu procesu, tikai pieredzējuši spēlētāji. Tā kā mums šodien mēs gribam atrast to pārreizu balansu starp jauniešiem un tā pieredzējušiem spēlētājiem, vietējiem spēlētājiem un legionāriem. Tā kā daži jautājumi tā ir vienmēr jābūt prātai. Sporta direktors, nu, protams, tu vari runāt tikai par jūsu klubu. Lien, treniņu procesa iekšā trenerim var kaut ko viņš piedāvāt vai pateikt, nē, tavuprāt, tas nav pareizi, vai tur ir līnija, robeža līnija? Nu, mums ir tā diezgan ir tā skaidra politika šajā ziņa, jā, tā ka viss, kas ir attiecīgs ar treneriem, jā, ar spēlēm, tas ir tikai trenera prerogatīva, jā, tikai šī zona, atbildības zona ir pieder tikai treneram. Viss, kas ir saistīts ar jaunu spēlētāju piesaistīšanās vai ar līgumu pagarināšanu, to mēs darām kopīgi. Ja? Tā kā treneris, nu, gandrīz vienmēr pirms sezonas treneris, mums pats, kuru pozīciju viņš grib pastiprināt. Mums ir jau skaidrs, kādas īpašības mēs gribam redzēt spēlētājiem šajā pozīcijā. Un tad mēs meklējam spēlētājus un tad piedāvājam treneru izvēlēties no mūsu sarakstu. Mm-hmm. Tā, nu, es domāju, ka gandrīz tā katra kluba šī praksa ir nu, populāra. Ja? Bez trenera, nu, kā teikt, piekrišanas jūs nevarat, ja? Negribat. Jā, nav jēgas. Es domāju, ka ja tu piesaisti spēlētā un tam treneram viņš nav vajadzīgs, tā bieži gadas, diezgan bieži gadas, tad nu, tu vienkārši var sabrukt ar spēlētā karjeru. Jā, un arī klubs naudu zaudē, pareizi? Jā, tieši tā. Tā kā šajā ziņa mēs noteikti, mēs jau saprotam, ka ir, piemēram, šajā sārakstā, šī ir mūsu prioritāte, un pēc tam tā ir mūsu otra izvēle. Jā, mm-hmm. Vienmēr gribas pirmo dabūt, bet nevienmēr tas izdosies. A kā domāt, citos sporta veidos ir tāds modelis, ka treneris atnāk un strādā ar to, kas ir. Un tad sporta direktors, generāla direktors, prezidents, viņi to komandu savāc, un trenerim ir pienākums vienkārši strādāt. Kāpēc tādas sistēmas jums nav? Ir, protams, ir ne tikai dažādas sporta veidas, bet, piemēram, Anglijā tur ir tā, ka treneris, viņš nav treneris, viņš ir menedžeris. Jā, tur lielam klubam vispār nav šī pozīcija, sporta direktora pozīcijas. Jā. Tā kā tā ir netipiska modeļa, tas, teiksim, Eiropas futbola, jā, bet kā bieži gadas Anglijā, viņam tur atšķiras, viņam tur savu sistēmu. Generāla direktors palīdz jums? Sporta direktors? Nu, Mārim ir ļoti liela pieredze. Viņš arī ir viens no labākajiem mūsu spēlētājiem. Un viņam ir ļoti labas, tā teiksim, networking, jā, ļoti labas sakras vispār futbola pasaulē. Futbola pasaulē. Un tā kā mēs noteikti strādam viens no... Un mēs noteikti... Kurš iesi tā jauns spēlētājs? Diezgan jauns, Šimkoviš. Šimkoviš. Jā, viņš uzvedās uz laukumu kā jauns puses. Kas ir, ko tāds dusmīgs stāvi? Manuprāt, bija aizmugurē. Ā, jā? Jā. Domā? 0-1, jā? Jā, nu tas nekas, tas tikai pārbaudē spēlē, neko ne. Mēs gatavām viņus priekš superkausa. A būs superkaus? Varbūt insaidiņš būs superkaus vai ne? Neviens nezin vēl, kas būs. Kur? Varbūt vispār nebūs rītdienas.
varbūt būs zombija apakalipsis un visi futbolisti sāk nespēlēt futbolu, bet es žagaju. Pesimistisks Sergejs, es ceru, ka tas nenotiks. How are you? I'm fine, thank you. How are you? Very good. Только времени тренировались одни, без мяча тяжело очень. Но как только мяч появился, честно, всегда радость. С улыбкой. Даже когда тяжело, давно такого не было, просто кайф от любого момента. А что самое тяжелое, физически или чисто чувство игры? Футбол – это командная игра, и мы привыкли всю жизнь тренироваться командой, а сейчас нас просто разлучили, нельзя ни потренироваться вместе, ни поболтать вместе, ни посидеть где-то вместе, ничего нельзя. Зато можно с дочкой провести время. Это обязательно, но с ребятами это тоже и с семьями, правильно? Все. Давай. Всего доброго. Lai sekmīgi nospēlētu izgājienos, tur ir trīs aspekti, kuri ir jāņem ārā. Viens aspekts ir, vārdsargiem ir jādivinē divciņi, un to mēs darīsim ar vairogu vēlāk. Ja? Tālāk vārdsargiem ir jāprēķina trajektoriju, kur bumba lido, lai viņš atrastos tajā tieši vietā, kuras ir nepieciešams. Un trešais, lai varētu vinēt, tā kā Aleksandrs Koļinko, ir jātrāp ar kulakiem pa bumbu. Tev vienkārši ar kulaciņu jātrāp, pēc tam to arī viņu atturēt. Ja? Trāpi, centies trāpīt pašā tieši pa bumbas centru. Tu viņu var turēt sākumā taisnu, pēc tam iztaisno tieši pirms sitienu. Tev jātrāp ir tieši ar šo te vietiņu. Šitā? Nē. Jā, ir ok, līdzīgi, ir ok. Nekas. Nu, labi. Jā, tikai uzmanīgi, lidu apakaļ. Uzreiz pusi, tu viņu ar otru roku uzreiz var apturēt. Nav grūti, kā liekas. Okay. Es man liekas, ka man varētu patikt futbolu, tā kā vārds ar glomu. Tev jāsliek viņi šādi. Jā, šādi. Nevis šīs, jā, bet šīs šādi, jā. Ā, ok. Jā. A, bet kā ar to apstādināšanu? Ā, nu skaidrs. Varbūt aizaturēt viņu, gatavu. Aiziet. Nu, ļoti labi, ļoti labi. Pamēģināsim vēl. Nu tā. Tev būs jānomaina vārds, uzvārds sev uz Koļinko. Jā, jā. Agneta Koļinko. Ok. Agneta Pahara Koļinko. Es tev metīšu bumbu augstu gaisā, un tev vienkārši ir jāatrod, kur viņi ir, un tev jāmēģina viņu noķert. Labi. Tagad tev klāt jāpieliek ir lēcens. Jā. Jā, jā, jā. Labi. Jāsāk, ir ļoti labi. Labi. Varat lekt? Lekt ārā vienu kāju sev priekšā. Tur vajag kaut kā izdomāt. Labi. Nu, kaut ko jāsāk. Labi, super. Vai tu spējis man izgūst? Jo tā ir tā kā fizika. Tur iet masa pret masu, ja? Un tevi ir jāvinē. Nē. Labi. Jā. Ok. Labi. Jā. Labi. Jā. Pats grūti. Mēģina ar celu, bet sāc maigi, ja? Lai tu sāk izvilkt vispār to. Kā ir ar celu trāpīt? Es gribēju klēt šodien vilkt. Nu ar klēt nesanāk. Man reiz, kuriem kaut tur nebija klēt, bet es neesmu drošs. Nē, šis es jau nē, tas jau akal, tremaņkūks akal, tā ir sākanā kartiņā, ne? Jā, vo, jā. Ok, ir kaut kas līdzīgi. Iedomājamies paralēlo realitāti. 2020. Gads bez globālās pandēmijas, un tad tieši šobrīd Latvijas Nacionālā futbola izlase gatavojas Baltijas kausa izcīņai. Bet nu aizmirstam par to, dzīvojam realitātē, kurā ir atmiņas un sapņi. Un šonadēļ Edmunds arī ievāca mums vēl tādas spilgtākas atmiņas, kurās dalījās trīs izcili futbola fani. Bieži vien futbola līdzekļi nāk uz mačiem, lai labi pavadītu laiku. Mēs šodien tikāmies ar īpašiem futbola faniem. Viņi ne tikai pavada labi laiku, viņu futbolam ir maksimāli uzticīgi daudzu gadu, jau jāskat desmitu garumā. Un viņi futbolu ne tikai vēro kā izklaidi, bet arī patur atmiņā svarīgus faktus. Viņam ir fantastiska atmiņa, un viņam futbols patiešām ir kaut kas vairāk nekā vienkārši spēle. Vilnis Plaudis. Pirmo reizi uz futbolu atnāca 1967. Gadā. Pateicoties sava darba specifikai, klātienē vērojas nevienu vienu valstsvienības spēli. Kristiāns Girvičs apmeklēja pirmo atjaunotās Latvijas čempionāta spēli. Futbolu līdzjūtējs cik vien sevi atceras.
nu jau 20 gadus raksta par futbolu izdevumā Sports. Kristaps Lešinskis. Pirmā apmeklētā futbola spēle bija 1984. Gadā. Ikdienas darbos augstākā izglītība un pētniecība, bet sirdī vienmēr bijusi vieta futbolam. Viens no FK Alberts dibinātājiem ilgadējs šī kluba spēlētājs. Patiesībā jau tāds īstais futbols un milzīgais pacēlums ir 92. Gads, kad sākās jau neatkarīgā laika futbols un vispār tā apziņa, ka šeit ieradīsies Dānijas izlase, Spānijas izlase, arī Īrijas. Starp citu arī tajā laikā Ziemeļīrijas izlase, kur vēl nesen braukājas pasaules čempionāta fināla turnīriem, tas viss likās kaut kas absolūti neiespējams, ja, kaut kas absolūti kosmisks. No PSRS pirmās līgas, kas ir otrā spēcīgākā uz top futbolu. Nu, jā, es pat teikšu, ka 91. Gadā jā, mēs jau principā bijām tāda, nu, otrās, PSRS otrās līgas, kas ir trešā pēc spēka līmenī. Jā, un tās sajūtas bija vienkārši absolūti kosmisks, nereāls. Piemēram, atceros, ka pirms spēles ar Dāniju, nu, vispār nebija nekāda priekšstata, kā tā spēle varētu beigties. Likās, ka varbūt, ka būs 0-8. Ja? Droši vien, ka ne mazāk kā 0-3, ja? Ko varbūt būtu forši noturēt, vai 0-2, tas jau būtu galīgi neslikti. Ja? Un es atceros arī žurnālistu prognozes pirms tās spēles, kas bija sporta avīzē vai sportā. Un tur tas caurmēr prognoze bija 0-4, 0-5. Varbūt no visiem prognozētājiem kāds viens bija paredzējis gūtus vārtus. Ja? Tur, un tā tas viss iesākās, un patiesībā iesākās ļoti labi. Es teiktu, jā, tas pirmais cikls jau deva tādu nu, ļoti kolosālu sajūtu, lai arī it kā nevinējām nevienu spēli, bet tomēr šie neizšķirti, nu, viņi varbūt bija daudz uzvaru vērtībā, un tā tas viss sākās. 90. Gados ar Jānu Gili, nu, tas vienkārši fantastika. Viņam futbols patika, nu viņš vienkārši bija futbolā. Es vienreiz viņu satiku pie Saktas. Tagad tur ir pasts. Viņš prasa man, nu, tu steidzies? Nē. Mēs aizgājām ar viņu, runājot par futbolu, aizgājām līdz Matīs tirgu. Tur viņa sievai bija nu, tāda kafēnīca. Viņš saka, tavai ieejam. Mēs vēl tur padzērām kafiju, nu, vēl kaut ko vairāk parunājām. Nu, es vispār nesaprotu, kā valsts vienības treneris futbolā, ja, ar vienkārši, kā teikt, līdzutēju. Ir spējīgs pavadīt nu, 3 vai 4 stundas. Un runāja visu laiku par futbolu? Visu laiku mēs runājam par futbolu. Viņš bija vienkārši tajā futbolā nu, iekšā tā, ka nu, līdz ausīm. Par Gīlu es vēl varu ātri pateikt. Bija tāds ļoti īpatnējs kuriozs gadījums, bet kas arī parāda un apstiprina to šī cilvēka vienkāršību bija, ka 1995. Gada marta sākumā vai februāra beigās bija jau zināms, nu, pēc kalendāra, ka 29. Martā 95. Gada būs spēle Austrijā. Īstenībā vēl pat nebija, tā bija atlases spēle, jā, vēl pat nebija zināms, kurā pilsētā viņa būs. Un man ļoti labs draugs, kolēģis darba tajā laikā dzīvoja Vīnē, un viņš ļoti gribēja uz to spēli tikt. Un viņš man lūdza, lai es noskaidroju, jo tajā laikā jau šī informācijas apmaiņa, protams, bez interneta laikā, ja, bija ļoti sarežģīta, lai es mēģinot noskaidrot Rīgā, kur notiks spēle un arī tur kaut kāds laiks un tam līdzīgi. Un es kaut kur atradu tur federācijas telefonu un es zvanīju uz federāciju, pacēlu sekretāru un es saku, labdien, nu, mani sauc tā Kristaps Lešinskis, es gribēju uzzināt tādu lietu. Lūk, tur spēle Latvija, Austrija-Latvija ir paredzēta 29. Martā, vai jūs nevarat man pateikt informāciju, kur tā spēle notiks un cikos. Un viņi saka, ziniet, vienu sekundīti, es jums tūliņ iedošu parunāties ar cilvēku, kurš nu, tā kā jums varētu pastāstīt. Nu, un tad pienāk pie telefona cilvēks, un es jau uzreiz pēc balss dzirdu, ka tas ir Jānis Gilis. Un viņš ar manīm runā, nu, mēs norunājām droši vien kāds 10-15 minūtes, varbūt arī visas 20. Viņš vēl tajā brīdī teica, ka mēs pat paši nezinām, kur būs spēle, bet tur tā un šitā, un vai tad ir plāns tur braukt un vēl kaut ko, un tā. Un tur ļoti daudz izšādās detaļās iegājām, bet beigās palikām pie tā, ka pagaidām viņš nezina vēl pats, un ka viņi vēl par šo informāciju tur tikai mēģina kaut ko saskaņot un tam līdzīgi. Bet es tikai parādīju, ka viņam nebija nekāda problēma pieiet pie telefona un ar
pilnīgi nezinām līdzjūtēju, ja vārdā norunāt 20 minūtes par futbola jautājumiem. Ja, nu bija tāds gadījums. 96. vai 97. negribu kļūdīties. Pēc spēles izgājām no vecajām tribīnēm un arī Gilis. Un es jau viņu nepazinu, es biju parasts līdzjūtējs puika. Un mēs ar tevi kopā un tevs man tāds komunikabulāks vienkārši sasveicinājāmies. Un jā, līdzīgs tās, kad Gilis uzreiz sāk rundāt, pārspēdām kā spēli un jā, uz to pašu pie Matīs Tirgus kafejnīcu aizgājām un pāris stundas runājām tikai par futbolu, jo viņš, man liekas, bija tāds fanātiķis, kurš par futbolu varēja runāt un nebija tur nekāda neiedzeršana, nekas, tikai tāda saruna. Kā vispār tajos gados es runāju par 90. gadiem, tā pati spēle Lietuva, Latvijā pati pirmā, vai latviešu līdzstāja lielā skaitā brauca, vai tikai daži tie visi uzticamākie? Nu, pirmā reize braucu 92. gadā bija ka Viļņā neišķirts 1-1, kur mēs bijām ļoti tuvu uzvarai. Un tagad varbūt izklausītos, ka, nu, 1-1, bet tajā laikā jāsaprot, ka mēs reāli bijām tikko izkrituši no pirmās līgas, ja tā paskatās, un lietuvieši spēlē Eirokausos. Tas bija fantastisks sasniegums. Un uz to maču bija kādi pārsimt cilvēki, lai gan arī tur bija savu kuriozi. Es atceros, ka bez Latvijas karogiem viens no tādiem bija, viens no faniem bija ar milzīgu VF karogu, kur es toreiz nevarēju saprast, un kādā sakarā vajag VF karogu. Pēc tam, jā, tur, teiksim, 96. gadā Minskā, brauca viens busiņš. Sarava Latvija fana klubs, es domāju, ka viņi bija pirmie, kas sāka organizēt. Brauca pat ne lielie autobusi, mazais busiņš. Tāpat mēs braucām uz Vīnu 96. gadā. Bet tie bija, piedodas, ka ir pārtums, bet tie bija, nu, tas bija vienīgais busiņš. Citi fani nedevās savā. Nekādu citu fanu nebija. Es nezinu, varbūt kaut kādi tur baigie vipi, bet tur, teiksim, Minskā mums tur arī bija incidents. Nu, tur tajā 96. gadā godīgi sakot, bija ļoti naidīga tāda atmosfēra, jo kad spēlē Latvijas himnu, tur šausmīgs vilpa, tur bļāva pa fašistiem. Tur Baltkrievu publika bija tāda ļoti tāda, tajā laikā tāda īpatnē. Un nebija nekāda policija, nekas, mums bija savs sektoriņš, es paņēmu bildi, pārskaitīju 9 cilvēki. Un jā, mums sēdēja Baltkrievu, un ka vienā brīdī grauz tās semačkas, un viens man uzmet tās semačkas virsū. Pēc tam tur, mēs tur atbildējām, un tad mūs aplēns Omons, un tad pārējo spēli mēs tur noskatījāmies. Par izbraukumiem noteikti vēl parunāsim. Šobrīd atrodamies Daugavas stadionā. Pastāstiet arī tā, kāda aura šeit bija, kā varbūt vizuāli tas stadions izskatījās, kura bija jums iemīļota tribīne, kur jums patika atrasties, kas bija īpaši šajā stadionā, jo tas noteikti bija jums tāds kā otrās mājas arī. Kristap. Ja runā par jau neatkarības periodu, tad tomēr vairāk asociējās ar lielo tribīnu, jo, te jau arī, līdz kuram gadam vispār sanāk, ka bija iespēja sēdēt mazajās tribīnēs, tas bija kaut kāds 97. Laikam gads, ja, kad pēdējo reizi varēja mazajās sēdēt. Uz Barcelonas spēli vēl bija iespēja tur sēdēt. Un drīz pēc tam arī vairāk 97. Jā, un drīz pēc tam jau vairāk arī nemaz nebija. Nu, viens no retiem izņēmumiem tomēr jau pieminē tā spēle par Barcelonu, cik, manuprāt, arī tu man esi stāstījis, ka nebija, kur nokrist monētiņai. Jā, bet tā ir Barcelona. Tad ir jāuzdod jautājums, uz ko cilvēki nāca, uz Stoičkovu vai uz Astafjevu, jā, uz Soniju Andersonu vai uz Zemļīnski, vai tad cilvēki nāca uz Barcelonu toreiz, jā, uz Barcelonu, protams, daudz grib nākt, jā, bet un patiesībā tā ir arī visu laiku apmeklētākā spēle Latvijas futbola vēsturē, jā, tā kā, tas ir bez mazai jāpieskait pie tāda vienu lielu, milzīgu izņēmumu, un toreiz tiešām, to skatītāju bija daudz, jo oficiālā statistika runā par saviem 12-13 tūkstošiem, reāli ir skaidri zināms, ka tur bija vairāk. Jā, es pats arī sēdēju uz trepītēm, sarāvies šādi, un es zinu, ka tur cilvēkiem nebija kur, jā, tur, un tur bija ļoti daudz, tikuši iekšā dažādos variantos, dažādos veidos, nelegālos, jā, tā kā tur bija droši vien savu 15-16 noteikti. Bet biļetes tirgoja neierobežoti, kā tas notika, vai tik labi neatceries? Godīgi sakot, es neatceros. Es par biļetēm varu pastāstīt. Es turēju rokā biļeti un gaidīju vienu no draugiem. Man beigās gan rīz vai bija problēmas, jo man vienkārši viss apkārt leca, un uzreiz taisa 30 latus, 50
tur varēja nosaukt, man liekas, es pat nezinu kādu summu, jo biļets viss jau bija izpārdots, bet nu, tur man liekas, ka 50 lati noteikti tā biļeta maksāja, lai tiktu iekšā, bet kā jau Kristaps teica, nu, tā ir tāda vienīgā spēle, jo es domāju, ka uz Latvijas izlases neviena spēle nebija piepildīta, izpārdot. Tādu maču mums nav bijis. Barcelona pirms tās spēles trenējās Ķezermežā. Uz Ķezermežu bija uz treniņu atnākuši, nu, manuprāt, nu, tūkstotis vismaz. 90. Gados vispār tas bija izbraukuma spēles. Tas jau vien, teiksim, ko tagad tādi jauni cilvēki nevar pat iedomāties, jau vien bija vesels piedzīvojums, jo nebija interneta. Tur, lai uzzinātu rezultātu, bija jāsēž. Es, piemēram, sēdēju, es atceros, 95. Ziemeļīrī. Tur vienmēr bija, ka Sky News, apmēram 20 pār, katrai stundai bija ziņā sporta ziņas. Un es gaidīju, kad pienāks tas īstais laiks, un tad tur pēkšņi ierauga, ka Latvija vinnēs 2-1. Vai īpaši tās ir pat 99. Gadu, Latvija vinnēja Norvēģijā. Spēle, protams, Latvijas televīzija nerāda, jo Latvijas televīzija rādīja pa lieliem svētkiem tur. 92. Ar Spānijā rādīja, 93. Dānijā, un tā mēs, domāju, varam atcerēties. 97. Skotijā, un tur bija pa vidām cikli, kur vispār nerādīja nevienu izbraukumu spēli. Un 99. Gadā vinnēja Norvēģija, kā mēs sarauja Latviju dombied. Nākamajā dienā viens bija dabūjis kaseti. Tad viņš nesa man. Es krēju uz Dailīti, kur bija tas slavenais Dailis Zigis video nomā strādāja un mūzikas speciālists. Devu viņam ierakstīt. Viņš teica, ka vajag ļoti, ļoti steidzami, ļoti ātri. Viņš teica, 2 stundas. Es tās 2 stundas tagad pa pilsētu pēc 2 stundām atnācu. Zigis teica, super spēle. Tad mēs krējām mājās un ar dienakts nobīdi, var teikt, skatījāmies to 3-1 uzvaru. Bet, piemēram, tajā pašā gadā mēs vēlējām Brazīlijā, to Latvijā neviens neredzēja, tikai tie, kas bija tur. Un slaveno spēle Grieķijā, kur Zemļīnskis ielika pendeli jau pēdējā minūtē, neviens neredzēja. Tas jau vien bija tāds piedzīvojums, lai vispār tām izbraukuma spēlēm varētu sekot. Kristians Girvičs, Kristaps Lešinskis un Vilnis Plaudis – ilgadējie Latvijas futbola izlases līdzjūtēji. Atbalstījuši valstsvienību kopš tās pirmajām spēlēm no neatkarības atgūšanas. Dailīti kopš 2000. Gada ir mūsu mājas otrās, varētu teikt tā. Nu, te vien 18 gadi ir pavadīti. Nu, tas vienmēr mēs esam no 2000. Gada mēs nācām, tad, kad Skonto stadionā sāka spēlēt izlasi. Nu, te ir bijis tā, ka jebkuros laika apstākļos vienmēr mēs te esam bijuši. Vai nu mēs bijām vismazākais divi cilvēki, bet ir bijuši laika, bijām pa 40. Nu, vēl liepānieki piebrauc klāt. Nu, un vienmēr uz stadionu mēs gājām ar dziesmām, patriotiski, leģionāru dziesmām, jā, tā kā. Notikās te, vienmēr aprunājām iepriekšos mačus. Kāds bija jūs tas maršruts, Kristiāna? Te liekam, Skonto stadionu ir diezgan vienkāršs. Ja? Nu, jā, nu, te gar, tur netāli ir veikals, tur vienmēr mēs piestājām. Nu, jo vienmēr līdz nestais bija pa maz. Nu, tā kā, bet toties mēs atpultāmies stadionā, tur tikai futbols. Nu, reizēm arī bija kas vairāk, bet principā mēs skatījāmies futbolu. To Euro 2004 un iekļūšanu finālu turnīrā jūs uztvērāt, kā tādu varbūt arī savā ziņā sev atalgojums par daudzu gadu uzticību Latvijas futbolam? Es domāju, ka noteikti. Nu, es atceros, mēs ar Vilni un vēl kompāniju skatījāmies pie manīs mājās. Nu, kas tur notikās, ka mēs to 2-2 nospēlējām? Nu, to, es nezinu, to var saukt pa histēriju vai pa ko. Bet arī viss tas futbola šarms, vēl, mēs runājam pa Daugavu, pa padomu laikiem, bet tajos laikos jau futbolam nu, tas galvenais viens no arī tādiem bija, ka var skatīties visu sporta veidus, bet bija tās vasaras, un pasaules vai Eiropas čempionāts. Nu, tas bija kaut kas ārpus vispār, nu, jebkādiem citiem sportiem, nu, tas bija kaut kas neiedomājams. Un, nu, kad pēkšņi var Latviju tur piedalīties, Tas bija, es domāju, ka noteikti, ka to bija vērts iet uz stadionu, lai to pieredzētu. Jā, bet tas līdzjūtēji noturības jautājums, protams, Latvijā ir ļoti aktuāls, jā, un tas ir visu laiku, nu es tā, tomēr mēs jau redzam arī citos sporta veidos, un latviešiem tomēr ir ļoti jūtams tāda
nu, tāda impulsīva aizraušanās, īslaicīga parasti tāda viļņveidīga un uz kaut kādu bumu, ja, tur, teiksim, nu, tur, kādam labi iet, nu, tad mēs esam, tad mēs atkal pēc tam vairs neesam. Ja, nu, to ir faktiski izbaudījuši, man liekas, visi sporta veidi Latvijā. Un tā skaitā arī futbols, un ar to laikam arī vispār mēs atšķiramies no Rietuma Eiropas, ir sevišķi, kur mēs redzam, kur ir futbola klubiem tradīcijas, un tur klubs var izkrist uz 3. 4. līgu, un tāpatās tur tie paši tūkstoši iet, ja, un mums tomēr šīs tradīcijas vēl nu, nav izveidojušās, un pat grūti visu laiku bija gribējās domāt, ka nu, tas tāpēc, ka mēs vēl tikai tagad viņus sāk veidoties un tā tālāk, bet nu, godīgi sākot jau ir pagājuši 30 gadi, un tā pa īstam, nu, viņus nekur tā īsti neredz arī, ka būtu izveidojušās. Pamēģini! Tu noķersies, tev uzmetīšu tā roku. Nodai! Bet uzmanīgi, lai tu izjūti. Uzmanīgi. Vējš. Un gols! Nāc. Labi. Es viņiem došu tagad. Uzmanīgi. Oh, labi, ja? To stāvēt rindā, es viņiem vienkārši. Jāni, tu reāli. Tu ir konta. Viņš ir pat rāk. Labi! Jā. Nē. Labi. Nice. Ja lidos tieši virsū sit, ja lidos mēģi noķert, ja? Labi! Ir labi. Es domāju, ka man vēl nāks virsū ar to. Jā! Jā, parādi, ka tu gribi aizsargāt to teritoriju, ja? Labi. Uj, labi, garīzai bija. Nobijies no viņa? Jē. Bet tu cēl pacēl, tas ir labi, tu sev aizsargāji. Es pacēl cēl arī, ja? Lēm tā ī. Wow! Te ir mani vārti. Uj, labi! Jūs arī tā darījāt, jūs tā rāk! Man! Tā vējā! Ir okej, okay, Jāni! Tiem pretī bumiņai! Es nemāku sist. Labi! Sots pret vācaru! Labi! Ļoti labi! Man nebija priekšstats vispār. Tagad es varu, ka varu sargāt ar visām, visu pēc kārtas, tā kā. Un baigi intensīvi šodien bija tas kurs. Man rītīgi patikās, man tāda adrenalīna, bet man vajag arī tādu spēku un tā kā sagrupēties, jā. Rītīgi sagrupēties. Un arī kā Džeki, viņi tā kā nostājās psiholoģiski, tie ir mani vārti. Jā. Un tad, kad viņi iet tajā aizsardzībā vēl to celīti, viņi iet agresīvi arī, nu, jā. Mentāli virsū. Un tas, man liekas, tas elements tur jābūt gatavam. Ir ļoti svarīgi tā ķermeņa valoda, ko tu arī rādīji. Tu rādīji to tieksmi. Uz to, lai to bumbu pārtvert, un tas ir svarīgi, tāpēc, ka tas spēlētājs, kurš tajā brīdī centrē bumbu, ja viņš redz vārtsargā to agresiju, tad viņš varbūt iedos 2-3 metrus tālāk no vārtiem. Man arī patika to celīti. Jā. Un jā, man patika celīti. Varēja iztaukties, jā? Ja es varētu savienot to, ka ar kulakiem abiem un ar celīti, tas būtu tik forši no tā sajūta, ka jā. Tu izpildi to tehniski pareizi, ir tik varena. Bet nu galvenais ir tiešām mentāli iestāties tajā, ka tie ir tavu vārtu sargās, tas tāds nu, spēcīgs un attīsti to zonu, tavu zonu. Nu ko, apspēlēt es esmu iemācījusies un par to vārtu sargāšanu varbūt lemjot paši, bet es ļoti gaidu, kas būs nākamnedēļ. Tāpēc šonadēļ saku jums lielu paldies, ka skatījāties un uz tikšanos!